Dagdas novada Baltkrievu kopiena Verbica jau 4. Gadu rīko pasākumu Baltkrievi Latgalē, kura laikā ikviens novada iedzīvotājs tiek aicināts izbaudīt šo krāšņu un bagāto kultūru. Caur Baltkrievu dziesmām, dejām, dzeju un skatuves mākslu. Tādā veidā mēs gribam popularizēt Baltkrievu kultūru, dejas, literatūru, valodu, lai tautas būtu saliedētas. Mums pat Latgalē, Latvijā un Baltkrievijā ornamenti ir līdzīgi. Mūsu tautas ir vienotas. Такие споры идут, мультикультурализм нужен или не нужен, мы считаем. Pašlaik plaši tiek diskutēts par to, ka ir vajadzīgs multikulturālisms. Mēs uzskatām, ka ir vajadzīgs, jo cilvēks sapratīs citu cilvēku un zinās savas saknes. Un tad viņš ar sapratni attieksies pret citiem, krievu, latviešu un citu tautu kultūrām. Un tas ir labi, tas saliedē cilvēkus un nāk par labu valstī. Tatjana Gogalinska stāsta, ka ikreiz uz pasākumu tiek aicināti arī ciemiņi. Šoreiz ciemos bija atbraukuši Baltkrievu kopienas uz dim pārstāvju no Daugavpils. Kopienā ir 100 cilvēki un Baltkrievu kultūra biedrībā ir pārstāvēta ļoti plaši. Uz dim iekļauj sevī gan dziesmu un deju kolektīvus, gan akordeonistu ansambli un pat savu teātra studiju. Lielākā kopienas daļa, protams, ir vecāka gada gājuma cilvēki, taču pērnais gads parādīja, ka interese par Baltkrievu kultūru ir arī bērniem un jauniešiem. Baltkrievu kultūras centrā 20 gadus darbojas arī brīvdienu skola Vjasjolka. Uz skolu bērnus ved vecmammas un vecāki, kuriem ir Baltkrievu saknes. Bērniem patīk darboties un tādā veidā viņi iepazīst Baltkrievu kultūru un valodu. Mēs varam lepoties ar to, ka mums ir arī savs deju kolektīvs. Vēl viens ir Ventspilī. Ne katra kopiena var atļauties deju kolektīvu. Pat Rīga nē. Mums sanāk ir šova grupa. Biedrībā esošie dziesmu un deju kolektīvi uzstājas profesionālajā līmenī, par ko liecina viņu dalība tādos pasākumos kā Latvijas dziesmu un deju svētki, kā arī Slāvu tirgus Vitebskā. Čau, smiesi! Vienišķiešu! Добре, скажи правду. А ханах есть. Брешь. Знаешь, Лаужа? Брешь. Ось, як ты только с хаты, ведь я надо его. Где она зараз? Ось зараз я. Нема, нема. Ну, дело пошла. Брешешь. Latvijā dzīvo vairāk nekā 74 tūkstoši Baltkrievu, kas veido 3,4% Latvijas iedzīvotāju. Dagdas novadā dzīvo vairāk nekā 700 šīs tautības pārstāvju.